kāpēc es palīdzu Ukraiņu ārstiem. Es kaut kā jūtu, ka tā ir vienkārši mana lieta. Nu, tā ir viena no svarīgākajām manas dzīves uzdevumiem. Ja es palikšu malā, tad es nevarēšu sev tā kā varētu teikt to piedot. Un tas ir vienkārši jādara. Par ārstu es nolēmu kļūt jau 8. klasē. Tā sakarīt, kad vienā mirklī es sapratu, ka man nav bail no asinīm. Man labi padevās priekšmeti bioloģija, ķīmija. Un es sapratu, ka šī grūtā, manuprāt, es domāju, ka daudz piekritīs šī grūtā profesija, ārsts man padosies, un tāpēc arī es nolēmu kļūt par ārstu. Mana mamma arī ir ārsts, viņa terapeits. Varbūt nedaudz tas iespaidoja manu izvēli, bet parasti ārstu bērni vairāk neredz savus vecākus nekā redz. Tā kā es nezinu, vai tas ir motivējoši kļūt par ārstu. Varbūt tas rada tādu priekšstu par to, ka tu redzi to gandarījumu, ko sniedz darbs, pateicīgie cilvēki, kas ir priecīgi, ka viņiem var palīdzēt. Un arī to, ka saproti, ka daudzās situācijās, tu kā ārsts esi vienīgais, kas var iespaidot to situāciju. Nu, piemēram, kādam ir jāsniedz neatliekamā medicīniskā palīdzība, kad neviens cits klātsošais tu nevarēs veikt. Ārsta darbs, viņš diezgan ievelk sevi. Es domāju, kurš darbs ir tāds, ka ja tev patīk, tad tu ej iekšā 100% un tas kļūst par tādu dzīvesveidu, ne tikai profesiju, bet dzīvesveidu. Gadījumā, ja tev tas patīk. Lielākā daļa ārsta, ko es zinu, viņi tomēr, es teiktu, pielāgo dzīvi darbam, nevis darbu dzīvē. Līdz ar to mainās gan ģimene saprot, ka to, par ko tu strādā. Tas reti kad rada tādu vēlmi pamest to darbu. Varbūt kādreiz mainīt vienkārši darba vietu, ja tajā darba vietā tev nesaprot. Bet es domāju, ka daudziem ārstiem tā ir arī tāda drusku atkarība no tā, ko mēs darām. Tā iespēja palīdzēt cilvēkiem un tā pateicība, ko cilvēki izrāda, ka tu esi viņiem palīdzējis, viņi ir laikam tāda atkarīga. Jā, izdegšana ārsta darbā ir tāda ļoti aktuāla tēma. Tas nav tikai Latvijā vai tikai Eiropā, tas ir, es domāju, vienmēr bijis. Arī krietni senākos laikos, ja zināju, ka šis kalējs bija labs zobu rāvējs, tad droši vien pie viņa tur vairāk nāca zobu straut nekā apkalt kumeļu. Ja beigās mēs par to arī ar jaunākajiem kolēģiem šeit domājam. Kur ir tā robeža, runājam, kur ir tā robeža, cik daudz tu velti sevi darbam un cik velti sev un kā to novilkt to robežu, to ir grūti pateikt. Es joprojām neesmu atradis labu veidu, kā savā dzīvē to izdarīt. Un skaidrs arī tas, ka jo tu vairāk velti sevi darbam, jo tev tomēr labāk izdodas, tu apgūsti kaut kādas jaunas prasmes un tu kļūsti kvalificētāks. Līdz ar to tā drusciņi strādājot par ārstu, es domāju, ka ļoti labs rezultāts nevar sasniegt. Bet, protams, ir jāmēģina atrast tā robeža, lai pasargātu savu veselību, savu ģimeni. Jā, ar to, ko varētu saukt par mikroķirurģiju, es sāku nodarboties no 2009. gada. Es biju otrā gada rezidents traumatoloģija ortopēdijā. Un man uzaicināja piedalīties darbā tādā iestādē, kas saucās Brūču klīnika. Viņa atradās Lindzeres slimnīcā tobrīd un realizēja valsts programmu izgulējuma ārstēšanā. Un, ja varbūt sākotnēji man tas likās nepārāk tāds
interesējošs pasākums, tad izrādījās, ka šie te, nu, diezgan medicīniski smagie pacienti, man arī bija tāds izaicinājums, un viņi man piesaistīja, jo tur bija daudz jādomā, kā viņiem palīdzēt no tādas vispār medicīniskās jomas, ne tikai no ķirurģiskās puses, bet tā skaitā terapeitiskās, un kā kopumā viņiem palīdzēt atveseļoties. Un tad palēnām sāku apgūt arī mikroķirurģiskās tehnikas. Un, lai gan sākumā tiešām man likās, ka mikroķirurģija tas nebūs mans, beigās izrādījās, ka tas ir tieši mans lauciņš, kurā šobrīd es jūtos vislabāk. Varētu teikt, medicīnas tajā sfērā. Un mums ir arī, varam ar lepnumu teikt, ka mums latviešiem ir diezgan augstā līmenī gan šī te plastiskā rekonstruktīvā ķirurģija, gan šī te saucamā ortoplastiskā ķirurģija, kas nozīmē apvienojums mikroķirurģija ar traumatoloģiju un ortopēdiju. Tā globālā tendence pasaulē ir, ka no komandas, kurā sākotnēji pirms gadiem 20-30, kad tika veidota komanda, traumatologs, ortopēds, plastikas ķirurgs, infektologs, vēl kāds cits speciālists, asinsvads ķirurgs, lai rūpētos par ļoti sarežģītiem gadījumiem, piemēram, smagi vaļēja lūzumi, ļoti nopietni infekcijas gadījumi, kad ir jāveic kompleksa ķirurģiska un terapētiska ārstēšana. Tomēr tās tendences arī visā pasaulē ir, ka šis te plastikas ķirurgs no šīs te komandas lēnām iet prom, negribētos teikt, ka mūk prom, bet iet prom. Un tomēr sanāk, ka šo te viņu lomu pārņem lēnām traumatologs un ortopēds. Kas nozīmē, ka traumatologa ortopēds, kas varbūt iepriekš tikai skrūvē kaulus, lika ģipšus, nav tā vienkāršot izsakoties. Viņš šobrīd arī sāka veikt tās rekonstruktīvās un mikroķirurģijas metodas, sāk pielietot, kuras pirms tam veids plastikas ķirurgs. Tā tas ir iegājies arī traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā, kur pēdējos 8 gadus pilnvērtīgi notiek šī te rekonstruktīvā ķirurģija ar mikroķirurģijas pielietošanu traumatoloģijas un ortopēdijas pacientiem. Un tad sākās Ukrainas karš, pilna mēroga karš pagājušā gada februārī. Un mēs ar kolēģi Olafu Libermanu devāmies uz Ukraiņu palīgā kolēģiem ārstēt ievainotos. Tas bija, protams, tāds spontāns lēmums. Tajā laikā bija ārkārtīgi daudz nezināmā, kā būs, kas būs. Laikam ejot, bija skaidrs, ka tikai ārstēšana, pacientu ārstēšana nav tas pats efektīvākais veids, kā palīdzēt Ukrainai. Tikai ārstēt pa vienam, otram, trešam pacientam. Bet šis efektīvais veids tomēr ir apmācīt Ukrainas pašas speciālistus, lai viņi paši var ārstēt. Un tālāk varbūt nākotnē apmācīt ar savus jaunos kolēģus. Un tad tā palīdzība tomēr būs visefektīvākā. Šā gada februārī mēs pieteicāmies Ārlietu ministrijas grantu projektam. Šis projekts ir mikroķirurģijas apmācības programma Ukrainas ārstu kvalifikācijas paaugstināšanai. Un paldies Ārlietu ministrijai, mēs ieguvām tiesības izpildīt šo projektu. Un šobrīd pie mums mācās Latvijā pirmā grupa Ukraiņu ārstu, pēc divām nedēļām ieradīsies arī otrā grupa Ukraiņu ārstu. Un cerams, ka arī nākotnē mēs varēsim šādā vai tādā veidā veiksmīgi turpināt viņu apmācību. Es domāju, ka tas ir labi visējādā ziņā. Pirmkārt, tas ir noteikti ilgtermiņā daudz efektīvāk. Jo to arī ir, kā saka, gudri cilvēki teikuši, ka ja tu gribi izplatīt savas zināšanas un prasmes, tad labākais veids, kā to darīt, ir apmācīt skolnieku, apmācīt tā, lai viņš pēc tam var apmācīt nākamos skolniekus, un tas ir labākais veids, kā izplatīt šīs zināšanas.
Un otrs, tas apmācības laikā mēs atrodamies visu Latvijā. Mēs varam turpināt palīdzēt arī Latvijas pacientiem. Nav tā, ka mēs aizbraucam prom un tad tie pacienti, ko mēs ārstējam, paliek uz kolēģu pleciem. Nu, protams, mēs arī diezgan daudz mācāmies no ukraiņu kolēģiem, un es domāju, ka tas ir tāds visādā ziņā izdevīgs process. Tās pirmās dienas, nu, es pateiktu, pirmās nedēļas Ukrainā bija tādā sacensība režīmā, gribētos teikt. Tas nozīmē, ka tu netik daudz domā par to, kas tagad varētu būt vai kādas tam būs sekas, bet mēs ārkārtīgi koncentrējāmies uz to, kas ir jāpaveic. Restīvi uz tiem pacientiem, kam ir jāpalīdz, uz tām darbībām, kas jādara, pārsēšanā. Nu, tādā režīmā noteikti var pavadīt pat vairākus mēnešus. Tas ir ļoti efektīvi, bet mīnuss ir tāds, ka ilgstoši tā nevar strādāt. Man tās bija 3 nedēļas, ko es pavadīju Kievā, pēc tam es atgriezos Latvijā. Mans kolēģis Olofs Libermans pavadīja tur 8 mēnešus. Viņš atgriezās tikai pagājušā gada oktobrī atpakaļ. Nu jā, tas gan viņam, gan visiem mūsu radiniekiem, ģimenēm ir daudz grūtāk, protams. Bet jāņem vērā, ka tie Ukrainas ārsti, kas strādā militārās slimnīcās uz vietas, viņi gandrīz gadu neizgāja no slimnīcas ārā. Viņi visu laiku bija šajā nepārtrauktajā darba režīmā. Protams, ka tas ir smagi un noteikti, ka tas atstāja sekas uz daudz ko. Es domāju, ka tās bailes kaut kādā brīdī, kaut kādā mērā bija, bet tā teikt, ka saka, šis tas sacensība režīms, viņš noņem tās bailes. Nu, tas ir līdzīgi, kā, piemēram, kad bērni spēlē ķerenis vai dzīvoklī vai kaut kādā citā, nezinu, industriālā vietā. Ja tev ķer kāds, tu esi gatavs tur lekt nezinu cik augstu un tālu, lai tu esi tādā sportiskā režīmā. Un tajā brīdī tās bailes, tas baila līmenis noteikti daudzkārt pazeminās, jā, un nejūtās bailes. Bija labi tas, ka mēs bijām divatā, mēs varējām viens otru pieskatīt, mēs varējām pārrunāt esošās un kādas potenciālās draudošās situācijas, pirms tam pieņemt kādus jau potenciāls kopīgas lēmumus, ko mēs darīsim, ja būs tā, un ko mēs darīsim tā. Paveicās mums, un slava Ukrainai, ka viņi izturēja to pirmo, visgrūtāko periodu. Kāpēc es palīdzu Ukraiņu ārstiem? Es nezinu, man arī sieva to kādreiz ir jautājis, un man ir viņa atbilde tas, ka es kaut kā jūtu, ka tā ir vienkārši mana lieta. Nu, tā ir viena no svarīgākajām manas dzīves uzdevumiem. Kāpēc es nevaru atbildēt, es vienkārši jūtu, ka tas ir tas, kas ir mans, un tas, kas man ir jādara. Varbūt tāpatās līdzīgi, kāpēc es kļuvu par ārstu, es vienkārši jūtu, ka tas ir jādara, ka tas man var izdoties, un ka kāds no tā noteikti iegūs daudz ko, es varu palīdzēt. Un šeit ir līdzīgi. Es jūtu, ka ja es palikšu malā, tad es nevarēšu savu, tā kā varētu teikt, to piedot. Tas vienkārši jādara. Es sapņoju pirmkārt par to, ka Ukraina uzvarēs. Un mēs varēsim ar šiem Ukraiņu kolēģiem satikties draudz tādā mierīgākā un draudzīgākā atmosfērā. Par to, ka es varēšu aizbraukt uz Ukrainu, nevis strādāt, palīdzēt, bet atpūsties, braukt ģimeni, pastaigā pa Karpatiem. Šis populārais mieru pasaulē teiciens, viņš ir svarīgs, protams, cilvēks ir cilvēks, nekad mums nebūs pilnīga miera, bet negribētos
karu mūsu pagalmā, tāpēc joprojām jāturpina strādāt, lai tā nebūtu.